Re! Viss ēters ir te! 14. jūnijas. Šajā dienā pieminam tos cilvēkus, kurus masveida deportācijās pirms 81 gada izsūtīja uz Sibīriju. Tos, kuri nomira ceļā, palika tur vai atgriezās. Represēto un valsts amatpersonu uzrunās šogad daudz pieminēts arī karš Ukrainā, kur notiekošais atgādina sāpīgos vēstures mirkļus. Turpina Vita Anstrete. Pie Latvijas okupācijas muzeja jaunā memoriāla šodien pulcējās represētie un viņu tuvinieki, kā arī amatpersonas, lai pieminētu komunistiskā genocīda upurus. Šī ir diena, lai nevien atcerētos, bet arī atgādinātu par noziegumiem, ko pastrādāja PSRS režīms. 1941. gada 14. jūnija deportācijas mums atgādina, kas notiek, ja demokrātiskam brīvā pasaule neiejaucas, neaptur totalitāras valsts teroru pret kaimiņu valsti. Ja tā izvēlas nomierināšanas politiku, ja tā baidās aizvainot agresoru. Un neizbēgami šodien tika vilktas paralēles ar vēsturi un noziegumiem, ko mūsdienu Krievija pastrādā Ukrainā. Mēs šeit esam, un mūsu pienākums ir atcerēties un likt arī mūsu bērniem un mazbērniem atcerēties un mācīties no tās vēstures, skaudrās vēstures, lai tas nekad neatkārtotos. Un katrā ziņā neaizmirsīsim, stāvēsim par Ukrainu, kas cīnās mūsu pusē. Pēc uzrunām un himnas izskanēšanas ziedus pirmo reizi varēja likt arī memoriāla pakājē. Un arī šajā lietainajā dienā represētie viņu tuvinieki un cilvēki, kas paši vēl būdami bērni, tika izsūtīti uz Sibīriju, devās gājienā no okupācijas muzeja līdz brīvības piemineklim šeit, lai noliktu ziedus upuru piemiņai. Viktors Medenis ir starp tiem, kas atgriezās. To 1941. gada 14. jūnija agro rītu viņš vēl šodien atceras. Lielā steigā nācies pamest mājas, bez brokastīm, bez sagatavošanās kam tādam. Man bija 15 gadu, un tagad man vairāk 96, nu tā būs 3, būs 3. Pagājušajā gadā palika 95. Nu tā, kā saka, es vēl izdzīvoju, bet... Tur jau pēc visiem datiem aizgāja bojā vairāk 6000. Bet tā interesanti aizties acis un atmiņā domā, un tad viss paliek tik spilgta atmiņā, it kāds būtu nesam noticis. Arī Latvijā dzīvojošā ukrainieta Anna šodien dodas gājienā. Karš viņas dzimtenē nav vēsture, bet notiek tagad. Es ļoti pārdzīvoju un slikti guļu. Un nezinu, kad beigsies šis karš. Nu, dažreiz man šķiet, ka tas, ka es guļu un nevar būt tāda lieta. Nu, bet redzat, ko tu teiksi? Šausmas. Es pati esmu dzimusi Rietumu Ukrainā. Esmu dzimusi 43. gada februārī. Vēl vairāki komunistiskā genocīda upuru atceres pasākumi šodien norisinājās arī citviet Latvijā. Vita Anstrete, Andris Sarma, Haralds Vecvagars un Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.